No Sonika motocikla ar ātrumu 1 līdz Sonika motociklam ar gaismas ātrumu. Sonikam ir ļoti lēns motocikls, un viņš ir zaudējis sacīksti pret šīnu Soniku. Tāpēc mums būs jāuzlabo mūsu motocikla ātrums līdz gaismas ātrumam. Vai mums izdosies uzvarēt super sacīksties un izglābt pasauli? Aiziet! Nu, laipni lūdzam visus īstajās, izšķirošajās motociklu sacīkstēs. Jūs visi esat mēģinājuši izveidot motociklu, kas ir pēc iespējas ātrāks, līdz tas pats spēj sasniegt gaismas ātrumu, un mēs visu liksim uz spēles sacīkstē par $1 000 000. Tāpēc lūdzu, iepazīstiniet ar saviem motocikliem un ātrumu, kur tie spēj sasniegt. Esmu šins Soniks, gaismas ātruma meistars, un mans motocikls gandrīz sasniedz gaismas ātrumu. Tā ātrums ir 999 000. Kad tas sasniedz 1 000 000, tad gan tas būs gaismas ātruma motocikls. Es esmu Shadows, un arī cenšos iegūt motociklu ar gaismas ātrumu, lai gan mans motocikls sasniedz tikai 100 000 līmeni. Es esmu Knuckles, un patiesībā mans motocikls sasniedz tikai 10 000 ātrumu. Tomēr es turpināšu censties to uzlabot, cik vien iespējams. Es esmu Tails, un mans motocikls, tas ir neliels veltījums manam draugam Sonikam, un esmu panākusi, ka tas sasniedz ātrumu 1000, kas patiesībā ir diezgan labi. Es esmu Ēmija, un atbrīvojot visu savu spēku, esmu panākusi, ka mans motocikls sasniedz ātrumu 100 000, kas, manuprāt, nav nemaz tik slikti. Vai ne? Es esmu Leons un esmu devis visu no sevis, bet man ar motocikliem īsti neveicās. Es to izveidoju par godu savam draugam Sonikam, un tā ir tikai 10 ātruma. Un es? Patiesībā nezinu, kā to izskaidrot. Es esmu Soniks, un esmu centies darīt visu, ko varēju, bet mans motocikls ir ar ātrumu 1. Tā, es nekad nesasniegšu gaismas ātrumu. Vienkārši biju ļoti aizņemts glābjot cilvēku tik ļoti, ka esmu kļuvis diezgan tievs, un neesmu varējis strādāt pie sava motocikla. Tāpēc, kas tas ir? Jā, apnicīgi. Nestāstiet man to dzīvi. Sacensības tūlīt sāksies. Uz starta, visi gatavi. 3, 2, 1. Sāksies skrējiens. Un jūs paliekat zaudētājos. Skatieties, cik labi es vādu savu motociklu. Šis gan ir īsts lauva ātrums. Es braucu tik ātri, ka gandrīz pārkāpu skaņas barjeru. Un, protams, es cīnīšos, lai pārkāptu lauvu ātruma barjeru, jo šis motocikls ir vienkārši neticams. Un tas ir motocikls, tas spēj sasniegt ātrumu 999 000. Es uzvarēšu un izmantošu šo naudu, lai nopirktu visus. Hei, pagaidi! Uz kurieni tu domā doties? Es vēl neesmu parādījies. Mans motocikls nav tikai 100 000 ātruma līmenī, bet es arī varu to izmantot, lai lēktu, kad tas ir nepieciešams. Tā to dara. Es nospiežu gāzi līdz galam, un jūs redzēsiet, kas ir īsts motocikls. Mani 100 000 ātruma palīdzēs man iegūt to $1 000 000. Jūs to redzēsiet, jā! Pagaidiet, uz kurieni jūs domājat doties? Mans lieliskais 10 000 ātruma motocikls arī piedalās. Pat ja jūs sākat pirms manis, es esmu Knuckles, un es varu braukt ļoti lielā ātrumā, lai gan tas vēl nav gaismas ātrums. Bet es nepadodos. Es tieši dodos jums pakaļ un iegūšu šo naudu, lai ieguldītu to savā sporta zālē. Jā, lai dzīvo Knuckles! Hei, pagaidiet, kur jūs domājat doties bez manis? Es esmu Tails, esmu lielisks inženieris, tāpēc esmu daudz strādājis pie sava motocikla. Varbūt tam ātrums ir tikai 1000, bet es domāju, ka tas nemaz nav slikti. Tāpēc es mēģināšu tikt pēc iespējas tālāk ar savu motociklu, pat ja tam ātrums ir tikai 1000. Jā, es darīšu visu iespējamo un iegūšu šo naudu, lai dalītos ar savu dārgo draugu Soniku. Jā, aiziet! Hei, un uz kurieni jūs domājat doties bez manis? Mans lieliskais, super sienišķainais un stilīgais motocikls sasniedz 100! Un man ir diezgan labs sāsītas paņēniens, tāpēc es došu visu no sevis. Tas ir vienīgais veids, kā iespaidot Sonika, lai viņš pievērstu man uzmanību. Aiziet! Tāpēc jūs visi redzēsiet, ko nozīmē labs motocikls. Es sasniegšu gaismas ātrumu sava mīļotā Sonika dēļ. Jā! Un mirkli, arī es dodos sava dārgā drauga Sonika dēļ. Lai gan manam motociklam ir tikai 10. ātruma līmenis, tas ir diezgan jūtams, cik lēni tas iet. Bet man tas ir jāizmēģina. Soniks ir mans draugs, mans elks, mans paraugs.
Un ja man izdosies nopelnīt kādu naudu viņa dēļ, lai viņš varētu atgūt formu un atkal kļūt par to Soniku, kuru es pazinu, es to darīšu. Lai gan šis motocikls nav priekš manis, motocikli vispār nav man piemēroti, bet man tas ir jāmēģina sava drauga Sonika dēļ. Jā, pagaidi. Jūs jau esat sākuši, un es pat vēl neesmu uzskāpis. Es pātrinu un dodos ar pilnu jaudu. Aiziet! Jā, labi, ir mazliet sarežģīti ar šo tikt galā. Tas ir tikai motocikls ar ātrumu 1. Tomēr ar šo motociklu es plānoju sasniegt gaismas ātrumu. Tātad, aiziet! Es nevaru padoties, pat ja tas ir tik grūti un sarežģīti vadāms. Galu galā, esmu Soniks! Esmu savā superformā un man jācīnās līdz galam, pat ja man ir tikai motocikls ar ātrumu 1. Es nokļūšu tik tālu, cik vien iespējams. Jūs to redzēsiet. Un tad, kas tas ir? Uzmanību visiem! Pie finiša līnijas ir ieradies kāds. Mums ir traucētājs. Kā? Bet es tikko sāku nolādēts. Nu labi, man nav citas izvēles. Man nāksies atgriezties un cerēt, ka neviens sliktais nav uzvarējis. Un nu, beidzot es tuvojos. Esmu klāt. Noliku motociklu un tikai ceru, ka nav uzvarējis nolādētais Shins Soniks. Jo nē. Ak! Jā, un atbild uz šīs sacīkstes lielo uzvarētāju Hyper Shins Soniks, gaismas ātruma meistars. Un bija prieks uzvarēt šajās sacīkstēs. Man ir motocikls, kas gandrīz sasniedz gaismas ātrumu. Un tagad es izmantošu visu šo naudu, lai nopirktu jūs kā vergus. Jūs kalposiet man visu atlikušo dzīvi. Ak, nē, apstājies! Es nevaru ļaut tev uzvarēt sacīkstēs! Es izaicinu tevi uz sacīksti 1-1, kurā liksim uz spēles balvu. Tu tiešām gribēji mani izaicināt ar to motociklu ar ātrumu 1? Es tevi uzvarētu sacīkstēs dažu sekundžu laikā. Bet zini ko? Es pieņemu izaicinājumu. Rīt tajā pašā laikā tiekamies šeit ar nosacījumu, ka tas, kurš zaudēs, mirs. Sacīkste uz dzīvību un nāvi. Pieejam vai atkāpies, neveiksminiek. Es nekad neatkāpjos. Tā būs sacīkste uz dzīvību un nāvi. Un es tev došu labu mācību. Tiekamies rīt, šeit, tajā pašā laikā. Ak, nolādēts. Ko es tikko izdarīju? Man nav nekādu izredzu uzvarēt šajās sacīkstēs ar ātruma 1 motociklu. Es zaudēšu un... Pagaidi, Sonika. Es nedomāju, ka tu zaudēsi sacīkstes, jo es tev palīdzēšu. Izmanto manu 10. līmeņa motociklu, lai uzlabotu savu motociklu līdz gaismas ātrumam. Tad tev būs 10. ātruma motocikls. Pagaidi, tu tiešām man palīdzēsi uzvarēt šajās sacīkstēs? Tā es izglābtu pasauli un, protams, Sonika. Un ne tikai es. Es arī tev palīdzēšu uzlabot tava motocikla ātrumu, Sonik. Un arī es! Kopā mēs panāksim, ka tava motocikla ātrums pārsniedz gaismas ātrumu! Tā ir pareizi, lai gan es paliku 3. vietā. Es biju tik tuvu. Un es ieguvu 2. vietu, bet tāpat nebija iespējams viņu pārspēt. Tāpēc mēs apvienosim spēkus. Puiši, es jums ļoti pateicos. Liels paldies! Tad es izmantošu šo 10. līmeņa motociklu un apvienošu to ar savu motociklu, lai iegūtu īstu motociklu ar 10 gaismas ātruma līmeni. Laižos! Ātri! No šī brīža tev ir tikai 20 sekundes, lai nospiestu patīk, abonētu kanālu un ieslēgtu zvanu, lai uzlabotu ātrumu un arī Sonika motociklam. Turklāt, ja komentāros ierakstīsi vārdu Soniks, tu vari iegūt tikpat ātru motociklu kā viņam. Tāpēc, ja es būtu tavā vietā, es pasteigtos, jo laiks drīz beigsies, vai ne? Jā, man jau ir motocikls ar gaismas ātrumu 10. līmenis. Tas ir neticami, un mana forma atkal spīd. Esmu atguvis savu spēku, tāpēc uz priekšu, Ēmija, es tevi gaidu, lai tu man palīdzētu uzlabot šo lielisko motociklu līdz gaismas ātruma 10. līmenim. 10. līmenis? Jā, un te esmu beidzot. Kādu pārbaudījumu tu esi sagatavojusi, lai es varētu attīstīt gaismas ātrumu līdz 10. līmenim? Nu, Sonik, sagatavojies, jo es vēlos tev palīdzēt, bet tev ir jāiemācās pārbaudīt tik lielu ātrumu. Tev nāksies stāties pretī šai lielajai trasei, kurā tev būs jāpaņem visi ieredzamie gredzeni, ja tu savāksi visus. Tad tu attīstīsi savu motocikla līmeni, līdz sasniegsi ātrumu 100. Tāpēc uz priekšu kāp uz sava motocikla, jo, lai iegūtu manu, tev nāksies pamatīgi pacīnīties. To mēs vēl redzēsim. Esmu pilnībā gatavs. Es sasniedzu tikai ātrumu 10, bet ar to varētu pietikt, lai savāktu visus gredzenus. Jā, viens mazāk. Un tagad es braucu šeit. Braucam labi un iegūstu vēl vienu. Lai gan man sanāca nedaudz neveikli. Bet nu, te daži labi pagriezieni ar sānslīdi. Fantastisks lēciens ar riteni gaisā, un nu es ietriecos.
bet arī tas izdevās labi. Tagad turpinu taisni un lieliski. Vēl viens gredzens. Labs pagrieziens un dodos pilnā sparā pēc nākamā. Aiziet, jā! Tā ir pareizā pieeja. Te, tur un jā, vēl viens! Ko jūs par to domājat? Man viss izdodas perfekti. Tagad vēl viens labs pagrieziens un aiziet! Labi, man viss izdodas lieliski. Tā ir pareizā pieeja. Pātrinu, un arī tas gredzens ir mans. Un tagad izmantošu šo iespēju, lai uzbrauktu pa sienu. Tādā veidā uzlabosies arī mans motocikla vadīšanas prasmes. Jau jūtu, kā mans ātrums palielinās. Un vēl es pat neizmantoju Ēmijas motociklu. Aiziet! Varens lēciens! Šeit mazliet apstāšos, lai izņemtu šo pagriezienu. Jā, un arī šajā pusē. Cik brīnišķīgi! Pagriežos šeit, un tā viss sanāk lieliski. Aiziet, jā! Izbraucu cauri šim riņķim un nolaižos ar labu lēcienu. Labi, es domāju, ka man viss sanāk perfekti. Man tikai jāturpina, lai gan tas riņķis man nesanāca labi, bet es to varu izdarīt. Es varu sasniegt gaismas ātrumu, ja es to apņemos. Aiziet! Es sasniegšu maksimālo iespējamo ātrumu. Un, gandrīz zaudēju to riņķi. Tagad šis lēciens un, jā! Ar labu pātrinājumu, lai gan tagad es uzkāpu pa sienām. Bet tagad ir pēdējā lēciena brīdis. Aiziet, te nāk šis lēciens. Jā? Jā, un es izlaužos cauri sienai. Tā tas tiek darīts, lai satvertu pēdējo gredzenu. Jā. Ko tu par to domā, Ēmija? Es to paveicu. Es savācu visus gredzenus, es apgāju visu trasi, un te es atkal esmu sasodīts. Neticami, Sonic, tu mani apstulbināji. Es domāju, ka bez šaubām tu esi pelnījis. Viņš ir tik mīļš. Spēlērsiņ, tas spēj sasniegt 100. Viss tavs. Tāpēc uz priekšu. Izmanto to, lai uzlabotu savu motociklu. Un ej paskaties. Protams, Ēmija, liels paldies. Ir pienācis laiks radīt vēsturi. Es iegūšu īstu motociklu, kas spēj braukt ar gaismas ātrumu. Jā! Kāds īsts brīnums no motocikla. Patiesībā tas ir neticami. Tas jau sasniedz 100 ātrumu. Tātad, ar atļauju, Ēmija, es iešu paskatīties, kādu pārbaudījumu man sagatavos Tails. Jā, un visbeidzot, esmu šeit, Tails. Kas pie velna? Kas tas par trasi? Beidzot ierodas Sonic. Šī trase ir domāta, lai pārbaudītu tavu ātrumu un to vēl vairāk palielinātu. Tu sacentīsies ar mani visā šajā trasē, kas pilna ar ceļiem, līkumainiem posmiem un caurulēm. Es sāpšu sacīksti, un tev mani būs ļoti labi jāpanāk. Nu tad, ko mēs gaidām? Es tevi panākšu, pat ja manam motociklam ir mazāks ātrums, un es tevi apdzīšu. To tu redzēsi. Ļoti labi. Nu tad sagatavojies, jo es došos ar pilnu jaudu. Aiziet, jā! Šīs sacensības man būs viegls uzdevums, Sonic, jo tu esi mans draugs, un es gribu tev palīdzēt, bet es arī gribu tevi uzvarēt. Un šīs motocikls, kas man ir, tam ir ātruma līmenis 1000 ar zelta turbo, kas man dažreiz ļauj pat pārsniegt šo robežu. Tātad skaties, nav iespējams, ka tu mani panāksi. Es uzvarēšu, vai ne? Tails, tu dod no sevis visu. Ļoti labi izdarīts, bet arī es došu visu no sevis. Man ir ātruma līmenis 100. Un šis motocikls ir izstrādāts, lai brauktu ar gaismas ātrumu. Tāpēc skaties šo, Tails. Es tev parādīšu, kā iegūst īstu ātrumu. Ātrumu! Wow! Neticami, cik ātri es braucu. Aiziet! Tieši šādi. Tā tas jādara. Jā, skaties, Tails. Tagad es paņemu turbo un lecu šeit pāri. Aiziet! Ar katru turbo es kļūstu ātrāks. Man jāpanāk viņu, un kad būšu priekšā, jāiegūst pēc iespējas lielāka pārsvars. Tāpēc aiziet! Skaties, Tails! Vēl viens turbo, un es dodos uz nākamo trases daļu. Tā tas jādara. Skaties, kā es tevi apdzenu, jā! Aiziet! Tu esi pārsteigts, Tails? Lai gan tu mani cieši seko. Tomēr es tev neļaušu mani panākt. Es jau tevi apdzinu, un tagad to izdarīšu, uzvarot sacīkstē. Aiziet! Iešu, kur vien vajadzēs. Izvairīšos no taviem mēģinājumiem mani panākt. Jā, te viņš nāk! Un mēs tuvojamies vienai no pēdējām trases daļām. Pātrināšos bez apstājas, un te es lēkšu. Wow! Viņš mani cieši vajā. Tātad aiziet! Es tagad nevaru pārstāt pātrināties. Man jāuzvar par katru cenu. Šis pātrinājums man noder. Tagad es izmantošu cauros spēku. Jā! Tā arī jādara. Cik brīnišķīgi. Un nē,
Viņš mēģina mani panākt diezgan ātri. Man jāsteidzas, cik vien varu. Izmantošu inerci šajā pusē. Jā, es jau redzu finiša līniju. Aiziet, aiziet! Es nedrīkstu kļūdīties. Viņš tūlīt mani panāks, bet es pātrināšos līdz galam, un es uzvarēšu šajās sacīkstēs. Jā! Wow, Sonic, tas, ko tu izdarīji, bija patiešām neticami. Tu noteikti esi pelnījis manu motociklu, kas sasniedz 1000 līmeņa ātrumu. Izmanto to un dodies pie Knucklesa. Viņš turpinās tev palīdzēt ar visu, kas nepieciešams. Paldies! Liels paldies, dārgais draugs. Tagad, kad man ir abi motocikli, ir pienācis laiks iegūt manu Sonika motociklu ar gaismas ātrumu. 1000 līmeņa. Jā, kāds brīnišķīgs motocikls! Ar šo es jūtu, ka var paveikt lielas lietas. Tāpēc atvaino, Tails, bet man jāiet. Knuckles tagad ir tas, kurš man palīdzēs. Jā! Un beidzot esmu šeit. Nu, kas tā par pārbaudi? Ko ir sagatavojis? Knuckles, laipni lūdzam Sonic uz lielu pārbaudījumu, kas noteiks, vai tu vari iegūt manu 10 000 ātruma motociklu. Tev būs jāizbrauc visu šo trasi ar savu motociklu, neiekristot ūdenī. Pretējā gadījumā tās sabojāsies un tu to pazaudēsi uz visiem laikiem. Steidzies, mans motocikls tevi gaida! Es dodos. Šī trase mani neuzvarēs. Aiziet, aiziet! Vispirms pārvarēšu ūdeni un viļņus un viegli uzkāpšu šeit augšā. Manam motociklam ātrums jau ir 1000, tāpēc tas man ir nieks. Nav ne līkuma, ne kāpuma, kas mani varētu apturēt. Lai gan tagad man šeit jāuzgaida, kamēr atvērsies ceļš, es turpināšu pa šo pusi. Aiziet, tieši tā, perfekti. Un tagad šeit man jāpasteidzas, lai salauztu šīs atkritumu maisus. Tieši tā. Ja nē, tie mani būtu nogāzuši lejā. Tagad salaužu šo un turpinu virzīties uz priekšu. Uzmanīgi ar šo dzirnavu, tā var mani trāpīt. Tagad gan. Lieliski! Tā lietas tiek darītas. Es pārvaru trasi un visu apli. Ļoti labi! Lielā ātrumā nesaduroties un nekrītot. Tagad lecu šeit. Jā! Un es ieju šajā pusē. Perfekti. Eju lejā pa šejieni. Jā! Un tagad es ieju šajā caurulē. Te uzmanīgi, lai neiekristu tukšumā. Hui! Ūdens ir biedējošs. Bet tagad es varu pātrināties šeit, izvairoties no dzirnavām. Jā, gandrīz! Es gandrīz to atsitu. Aiziet, aiziet! Es daru visu perfekti. Tagad turpināšu ceļu šeit. Ļoti uzmanīgi, lai neiekristu tukšumā. Pātrināšos tieši īstajā brīdī un iešu šeit iekšā. Nu, tas ir diezgan iespaidīgi. Šķiet, ka jebkurā brīdī es varētu nokrist. Un tas pierāda, ka, lai uzlabotu mana motocikla līmeni un savu ātrumu, nav jābūt tikai ātram, bet arī jāprot labi vadīt motociklu. Tas man ļoti palīdzēs, kad man būs jābrauc sacīkstē pret to nolādēto monstru Shin Soniku. Tagad gaidu savu brīdi un tieši tad šķērsoju. Jā, labi, tā lietas dara. Tā bumba ārā un es ieeju šeit. Arī šeit un arī šajā pusē. Aiziet, tagad lecu. Jā, lieliski! Izskatās, ka esmu izvēlējies pareizo pusi. Tagad kāpju šeit augšā, arī pa šo pusi pātrinu, šeit izspraucos cauri. Tas ir diezgan sarežģīti, un ja es spērtu nepareizu soli vai pārstātu spiest gāzi, es nokritīšu tukšumā. Un tagad es nevaru atļauties zaudēt savu motociklu. Ar visu, cik daudz esmu to uzlabojis. Tāpēc aiziet! Labāk pagriezīšos uz šo pusi un kāpšu augšā bez apstājas ar labu pagriezienu. Turpinu virzīties uz priekšu un tagad ātri pātrinu, apstājos šeit, atkal pātrinu un aiziet. Es varu to izdarīt ātri, lai mani šīs lietas nenoķertu. Jā. Tieši jums sejā! Ko jūs par to domājat? Ieku šeit no šīs puses un eju tālāk ārpus žoga. Turpinu šeit, nedaudz zigzagā. Aiziet, un tā bumba ārā, kas man traucē redzamību, arī žogs prom, un es ieju šeit. Tagad labs pātrinājums. Aiziet! Jā! Un esmu labirinta priekšā. Labi, domāju, ka ja labi saplānošu, varēšu to pārvarēt. Griežos šeit, arī šeit, aiziet, un domāju, ka jāiet šeit. Pa kreiso pusi ir labirinta izeja. Jā! Tagad es braukšu lejā pa šo ceļu ar pilnu ātrumu, bet bremzēšu tieši īstajā brīdī. Ai, gandrīz iekrītu tukšumā. Es mazliet riskēju, un gandrīz viss noiet greizi. Bet es varu iet pa šīm malām, izvairoties no baļķiem un tādā veidā paķert pēdējo rampu. Aiziet! Te es apstājos. Un te turpinu, tikai baļķickī ritmā. Tieši tā. Un ar labu lēcienu esmu augšā. Man izdevās. Tātad, Knuckles, saki, vai esmu cienīgs tavai
10 000 līmeņa motociklam. Protams, ka esi. Sonik, tu izdarīji neticami. Esmu pārsteigts. Uz priekšu. Motocikls ir pilnībā tavs. Izmanto to kā vien proti vislabāk un dodies pie Šedova, lai iegūtu savu galīgo uzlabojumu. Paldies! Draugs! Tad uz priekšu! Paskatīsimies, kāds ir mans jaunais Sonika gaismas ātruma motocikls. Jā, kāds lielisks motocikls. Tas noteikti spēs braukt ar gaismas ātrumu, tāpēc paldies, Nakls. Es dodos pie Šedova. Es došos ar visu sparu, lai iegūtu īsto gaismas ātruma motociklu. Galīgo. Un visbeidzot, es esmu šeit, gatavs stāties pretī pārbaudījumam, ko esi sagatavojis. Šedov. Beidzot ir pienācis patiesības brīdis, Sonik. Ja tu vēlies manu motociklu, kas sasniedz ātrumu 100 000, tev nāksies pamatīgi pacīnīties, jo tev būs jāsacenšas galīgajā trasē. Ar sprādzieniem, nāvi, iznīcību, turbo un visu, ko vien var iedomāties, lai tiktu līdz manam motociklam. Tātad man tikai tas jāpārvar, lai to iegūtu? Man šķiet, tu neesi sapratis, Šedov, bet man tagad ir šis varenais motocikls ar ātrumu 10 000, un es varu apiet visas tavas lamatas. Pareizi izmantojot savu turbo, vai tu esi pārsteigts? Tad gatavojies, jo vēl būs vairāk. Skaties, kā es izmantoju turbo. Jā. Laba nolaišanās. Tagad man jāatkārto šis varoņdarbs izmantojot turbo, lai pātrinātos. Aiziet, tieši tā! Jā! Vai tu redzēji, Šedov? Esmu vairāk nekā gatavs nonākt līdz tevīm, un šī trase mani nespēs apturēt, tāpēc aiziet! Es tev pierādīšu visu, uz ko esmu spējīgs. Aiziet! Es izvairīšos no šiem sprādzieniem, pat ja neko neredzu, un es spēšu sasniegt gandrīz gaismas ātrumu. Jā! Skaties uz šo, Šedov. Tu esi pārsteigts, vai ne? Jo mana varenība ir daudz pārāka par jebko, ko tu esi iedomājies. Aiziet! Es iešu šeit šādi! Perfekta nolaišanās! Un tagad es eju ar pilnu jaudu. Šis kāpums izskatās sarežģīts, bet ja kāds to var izdarīt, tas esmu es. Jā! Aiziet! Te nu ir lēciens! Uzbraukšu ar turbo! Aiziet! Lai arī šķiet, ka man nesanāks, jā, es tomēr to izdaru. Es lieliski vadu motociklu un zinu, kā izmantot turbo, lai gandrīz lidotu. Tagad gaidu īsto brīdi, un jā, aiziet, nākamais! Vai tas mēģinās mani apturēt? Es tev saku, ka arī tas viņam neizdosies. Straušs pagrieziens, tas nav nekas salīdzinot ar visu, kam jau esmu ticis cauri. Šeit uzbraukšu bez problēmām, prasmīgi vadot motociklu. Un arī šeit, jā, nedaudz turbo un liels pagrieziens šajā pusē. Te es esmu! Jā, aiziet! Tagad atkal izmantošu savu turbo. Aiziet! Tā to dara. Pamazām. Jā! Lai gan šīs bumbas jebkurā brīdī var uzsprāgt, man no tām jātiek vaļā tieši tā. Un tagad arī šīs baļķis man neko netraucēs. Hei, izskatās, ka krītu, bet beidzot esmu šeit. Es izvairīšos no bumbām. Jā, lai gan tā mani pagrūda. Un patiesībā tas man palīdzēja, lai nokļūtu šeit vislabākajā veidā. Tagad es došos uz šo lēcienu. Aiziet! Te es esmu! Un man jātiek cauri tieši īstajā brīdī. Lūk, lieliski! Un es pātrinos tur. Aiziet! Nē! Aiziet! Jā! Es izlaužos cauri tur! Un arī tur! Tagad ir sienas kārta! Aiziet! Tu domā, ka es nokritīšu? Bet nē! Tā rampa ir paredzēta automašīnām, bet nē! Bet es varu to izdarīt, jo es perfekti pārvaldu motocikla turbo! Tā kā jā! Es praktiski varu lidot, jo mans motocikls sasniedz ļoti augstu līmeni. Tagad es izvairīšos no šiem stūbajiem dzirnavām bez jebkādām problēmām. Aiziet! Gandrīz nepaveicās. Un te es esmu. Es uzkāpšu šeit augšā. Un aiziet! Tagad es uzkāpšu pa šo otru pusi. Jā! Un tagad es izdarīšu šo izšķirošo lēcienu, lai tev pierādītu, Šedov, ka man tas izdevās. Un kā? Tavs līmeņa motocikls. 100 000. Tagad tā var būt mana. Neticami, Sonik, esmu bez vārdiem. Tu to izdarīji. Uz priekšu apvieno motociklus un iegūsti motociklu tādā līmenī, kas spēj uzvarēt Shin Soniku. Paldies, draugs! Tieši to es darīšu ar savu jauno motociklu. Jā!
Kāds gan šis ir lielisks motocikls. Gaismas ātrums 100 000. Tas ir neticami, Shadow. Kad pienāks laiks, nospied gaismas ātruma pogu un... Tu iegūsi kaut ko vēl nekad neredzētu. Tikai tu to vari izdarīt, Sonic. Uz priekšu! Paldies, draugs! Kad pienāks laiks, es atklāšu šī motocikla patieso potenciālu. Es dodos! Jā! Ei! Un beidzot esmu šeit. Nu, izskatās, ka te viss ir kļuvis ļoti aizdomīgi. Bet es esmu ieradies uz sacīkstēm. Tas ir neticami. Beidzot, Soniks ir ieradies uz sacīkstēm, un mēs varam sākt. Tev nevajadzēja nākt, bet labi, es tik un tā ar tevi tikšu galā. Tā tu pats esi vēlējies. Vai viss gatavs fināla sacīkstēm? Gaismas ātruma mašīna Soniks ņem savu Kodio moto, kas brauc ar ātrumu 999 000. Soniks gaismas ātrumā ņem savu Kodio moto, kas brauc ar ātrumu 100 000. Redzēsim, kurš uzvarēs pēc 3, 2, 1. Aiziet, sacīkstes sākas. Un tu paliec iepakaļ, mans motocikls ir daudz ātrāks. Man ir gaismas ātrums 999 000 un tev tikai 100 000. Tas ir nožēlojami, neveiksminiek. Ir neiespējami, ka tu mani panāksi. Šis ir īstais ātrums, ar kuru es uzvarēšu. Es tevi iznīcināšu un nopirkšu visus. Atkal viņš mani apsteidzis startā, nolādēts. Izskatās, ka es nemācos no kļūdām. Bet nu labi, es varu pātrināties līdz maksimumam. Man ir ļoti liels ātrums un šīs gaismas ātruma supermoto. Un tomēr viņš ir ieguvis lielu pārsvaru. Un ar ātrumu 100 000 es nekad nesasniegšu viņa ātrumu, kas ir 999 000. Man šķiet, ka man nav citas izvēles. Es darīšu tā, kā man teica Shadows. Es nospiedīšu gaismas ātruma pogu. Kas notiek? Kas notiek? Ak, Dievs! Esmu bijis tik ātrs, ka esmu sasniedzis bezgalību. Kas pie velna tas ir? Pagaidi! Tas ir mans motocikls. Izskatās, ka tam ir visa gaismas ātruma jauda. Tātad, ja es uzkāpju un sāku pātrināties... Kas notiek? Kas notiek? Kas pie velna? Man ir īstais gaismas ātruma motocikls. Un ne tikai tas, mana forma arī ir evolucionējusi līdz gaismas ātrumam. Tātad, uz priekšu, es atgriezīšos sacīkstēs un beigšu šo visu. Aiziet! Jā, es esmu atpakaļ! Man ir gaismas ātruma motocikls, un es tevi apdzenu! Šis gan ir ātrums! Lai gan tagad viņš nāk man pakaļ, tomēr es neļaušu tev mani apdzīt. Man ir īstais gaismas ātrums, jo esmu pārsniedzis miljona ātruma robežu, un tagad esmu neaizsniedzams. Nu, mēģini! Tavs ātrums nav gaismas ātrums, bet mans gan ir, tāpēc skaties šo! Nevainojama vadība, līkumi kādus vēl neviens nav redzējis, un, protams, bezgalīgs turbo, lai sasniegtu gaismas ātrumu. Šis ir mans īstais spēks, tāpēc Sonic pārstāj censties. Tavs motocikls nav manējā līmenī, jo šis ir īstais gaismas ātrums. Jā! Aiziet, tikai vēl daži mazi līkumi. Šādi man izdodas. Jā, vēl viens līkums šeit, un tagad... Pēdējais trieciens! Gaismas ātrums aktivizēts! Wow! Kas tas ir? Jā! Esmu šķērsojis finiša līniju pirms sava pretinieka. Tas nozīmē, ka esmu uzvarējis! Sonic! Tu gribēji izmantot šo naudu, lai pirktu vergus? Tad man žēl tevi informēt, bet gaismas ātrums ir uzvarējis. Paga, Sonic! Vispirms es varu tev atdot savu motociklu. Mēs varam sadalīt naudu. Un paldies! Piedod. Tu teici sacīkste līdz nāvei, un tāda tā arī ir. Tava motocikla vairs nav, un tu muļķi gribēji sacīksti līdz nāvei. Tad te ir tava balva. Trieciens ar gaismas ātrumu. Jā, tā tagad lietas tiek darītas. Atļauj man paņemt naudu, vai tev ir kāda problēma ar mani? Nē. Sonic, tu esi DJ un uzvarētāja vadītājs. Paņem naudu jau tagad. Tā man patīk. Es paņemšu naudu un zini, ko ar to darīšu? Es nepirkšu vergus. Es to došu tiem, kam tas visvairāk nepieciešams. Vairs nebūs nabadzīgu cilvēku, un mēs visi būsim laimīgi. Jo, ja man ir gaismas ātruma motocikls no miljona Soniku, vai ne? Ei!